Šuvāja uz Twitterī gribēja pašapmierināties savā burbulī un uztaisīja aptauju, vai atbalsta viņa virzītās nodokļu izmaiņas, un saņēma diezgan izteiktu video pirkstu. Nē, neatbalstam. Bet ko nu, biedri Šuvājev? Nekāda veida secinājums no tā neizdaram. Izmaiņas nodokļos būs. Savukārt visas runas par vairākumu diktatūru, tas ir opozīcijas atribūts. Pašas tautas viedoklis ir miskastē metams.